No šā gada ieviesti vairāki pozitīvi jaunumi valsts apmaksāto veselības aprūpas pakalpojumu sniegšanā grūtniecēm. Pakalpojumu saistībā ar grūtniecības novērošanu un pēcdzemdību periodu ir jānodrošina 10 dienu laikā, tātad prioritāri ārpus kopējās rindas. Tas nozīmē, ka dažādu speciālistu konsultācijas, piemēram par gestācijas diabētu, sirdsritma traucējumiem, aizdomām par trombofīliju, aizdomām par onkoloģiskām saslimšanām un citām, kā arī diagnostiskos izmeklējumus, piemēram ultrasonogrāfiju, elektrokardiogramu un citas, varētu saņemt ļoti laicīgi. Saņemot medicīnisko palīdzību, grūtniecēm un sievietēm pēcdzemdību periodā nav jāmaksā valstī noteiktie pacienta līdzmaksājumi. Gandarījumi par pātrināto kārtību neslēp Rīgas dzemdību namā. Dažkārt šīs rindas bija ļoti, ļoti garas, jo ir, piemēram, pie kardiologa, pie neirologa māmiņai nebija iespējams piekļūt ļoti ilgu laiku, teiksim, no grūtniecība nav tas brīdis, kad mēs varam 700 dienas gaidīt rindā, kā tiek dzirdēts pa dažiem pakalpojumiem. Tur tas ir nepieciešams ātri, dažkārt pat ļoti ātri. No mūsu viedokļa vispieprasītākais speciālists ir tieši endokrinologs, jo ir daudz sieviešu, gan ar sākotnēji diagnosticētu diabētu jau, gan arī ir šis tiek atklāts kā gestācijas diabētas tieši grūtniecības laikā. Nosūtījumu var izsniegt ginekologs, vecmāte, ģimenes ārsts vai ārsts speciālists. No šī gada pieejama arī valsts apmaksāta kontracepcija riska grupu sievietēm. Tas ir sievietes, kurām ir vai nu psihiskās attīstības traucējumi, vai nu ir alkoholu un narkotisko vielu dažādu šī atkarību diagnozes. Un arī tātad jaunām sievietēm, kurām ir bijušas dzemdības līdz 19 gadu vecumam. Riska grupas sievietēm, kuras loku cerams nākotnē valsts paplašanās, pieejama valsts apmaksāta spirāla, kontraceptīvais augšdelva implants vai ķirurģiskā sterilizācija. Mēs visi paši zinām, cik daudz faktiski mums ir bērni, kas šobrīd dzīvo ārpus ģimenes aprūpes sistēmā atrodas. Un viņi atrodas viens no iemesliem ir tieši tas, ka ir bijusi šī nevēlamā grūtniecība, kā rezultātā māmiņa nav varējusi parūpēties par tiem bērniem, vienu vai vairākiem bērniem. Ļoti bieži sieviete arī dēļ tā, ka, piemēram, nav bijušas finansiālas iespējas un nav arī sociālas prasmes, viņa nav spējusi atrisināt šo situāciju tā, lai neiestātos šī grūtniecība. Un tad, kad grūtniecība ir iestājusies, pat ja ir bijusi doma šo grūtniecību pārtraukt, kas nav varbūt jauki un forši, bet nav arī bijušas finansiālās iespējas to izdarīt, jo, kā zināms, tas arī maksā naudiņu. Par piemērotāko kontracepcijas veidu sieviete lems kopā ar ginekologu. Informācija par ārstniecības iestādēm visā Latvijas teritorijā, kurās var pieteikt un saņemt šo pakalpojumu, var atrast Nacionālā veselības dienesta tīmekļa vietnē. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.